Galīgi norasojusi, sirsniņa nepukst. Kad cēlām māju, jau nezinājām, ka pie tādas greznības tiksim. Liktu jau tevi godi istabā, bet kā tu tur iekšā tiksi? Es saku kaķis, bet viņi saka kaķis. Bet kā lai pareizi izrunāju, ja es saku kaķis, a viņi saka kaķis. Es jau saku kaķis. Redz, autobusu gaida. Nav jau nekādas vainas tiem autobusiem, vienīgi grūti iekāpt. Vecam cilvēkam ar limuzīnu vieglāk. Kas tas bija? Kas tur pa klaudzieniem? Krīt tur kaut kas nost. Akmēņies sietas pret mēšanas apakšu. Vai dievs, Pigala Frīdis, pieturi, un tagad brauc atpakaļ. Neprasi, nu vajag. Sveiki, Frīdi! O, Mirta, sveika! Nu labi, jāsteidzas, daudz darīšanu, priecīgus Jāņus nosvinēt. Dod pa pederi. Kāpēc? Vajag. Cik tik ātri var? У меня все в порядке. Это мой Маздалс. У него есть права. Gauja stāvī, stūvais laps. Ērik bremzē. Ērik, tik vien tu esi izdarījis? Ha! Māmiņ, mans Viktors var visu. Man kā vēsturniecei tagad ir skaidrs, kuras esmu viņus redzējis.
zazara, valo dzišu politis, šupuli līgolami, dzeltai valo dzeni. Līgana bēr zazara, valo dzišu politis, šupuli līgolami, dzeltai valo dzeni. Līgojas bērs azari, zaros kan putnu rīti, izauklēj simtā malām, man mazu valodzīti. Līgojas bērs azari,